Durante der genannt Crackles. Ne, man bija prorāde. Ah, man redzēs, kā būs. Davai, laižam. Aiziet, Vai. aiziet. Ar jums Bugats un Mārtiņš kopā. Ar jums. Nu, ko dar? Meķu. Ai! Oh, yeah. Es reāli gaidīju kaut ko tādu. Dai, dai. Un es vispār vārds pa vārds vairs nemāku stāvēt. Makīnons, makīnons. Oi! Andersens. Ovā, baigai. Aizgāja uz vienu malu. Kevin Lamos. Ovā. Uklād. Aplē, ar tur to prikolu var taisīt vai nevar, bļā? Pārbaudīsim. Oh, shit! Fuck! Sasodīts, norako. Laikam var. Abi. O, pizdāta. Iekšāji. Abi. Dušens. Aiziet. Kaut kā tā, tu nosadzi to savu stūri, bet hui zin, kā tā ripa triegā iekšā. Es esmu tur jau grūti pašiem tā vecerība. Kaut ko tādu. Reāli, ja būs komis, viņš jau tajā aktarzē. Ova! Solbergs aiziet. Bļu, atsargāju. Kādā veidā? Kā viņa tripa nokļaut tā ripa, tik augsta? Sasodīts, bet 2-2! Davai, man lāmām jāatvēra šitie. Ej, nost! Bļēj! Ova! Ļoti vienkārši, ļoti vienkārši. Andrelagello, kločt. What the fuck? What the fuck? Kā viņš reāli? Īstībā jā, it kā atkal nosekts, bļē, afigana, davai. Ej, dīrs, un es nopisu izspirošu raundu. Kā tā ripa tur nonāca? Davai. Vēl ir berijs. Bļē, berijs pašā garā. Sasūdīt. Vai, Reilijs. Upa! Man es tā... Bļē, tas bija vienkārši tik. Davai. Šoreiz jābūt. Ej, bībe! Sasodīts! What the fuck? Tā ripa apstājās! Bē, davai Gardeners, Gardeners! Ova! Ova! Man tas iekšies galvi iekšā. Gardeners, Gardeners, Gardeners. Wilsons! Oba! Oh, shit! Aizmirs izmest, bļē!
Jā, es nezinu, kāpēc viņam tā gadās. Kemer Marlo. Jā, tādi spēlētāji. Ai, Dievs. Bums. Nā, Jakupovs. O, blē. Un viss jau, blē. Okei. Es žēl, ka uzreiz revanšu nevar paņemt. Jā, iet ārā no visas spēles. Iet ārā no visas spēles. Nu, vēl vienu, un tad mums pietiks vispār, ne? Grib vēl vienu izspēlēt. Jā, sūt. Dāj. Un tad jau būs 10. Cik tev pulkstens ar 10, ne? Trēl. Nu, man jāpēc 3 minūtēm. No. Jāiet būs. Bišku pagulē. Ok, start game. Omblē, 3x3. Okay. Pavilkus atpakaļ, jā? Es jau zināju, ka tu vajag ārā. Bet neieskaitīju, vai tu ieskaitīju? Ieskaitīju, ej, bļi ieskaitīju. Sasodīts. Čisti ieskaitīju. Bļā, priecīgs. Okei. Tu šo, bļēģi, es domāju aizspēst. Grībēju jau, grībēju. Nīlanders, tā vai? Nu? Davai, davai. Landeskogs. What the fuck noķēra? Ko tu tevi, Anders, un saka, es aizēju tam acīs, šī tādās. Nē, figā, nī, figā. Trijo maus jau noti. Davai, Dušēns. Nē, vēc. Ova. Okei. No shit, what the fuck, es zināju, bļēd. Okei, 2-2, labi, bums. Sodbergs. Sasodīs. Bozāks. Akal iekšās, es sodīju. Ejo, akal, pagad, pagad, cik ī. Ejo, man tagad šits jāiemet. Ej, nost! Nu, va. Super, ar to arī mēs beigsim, ne šodien. Jā. Nu, va, gan jau rītdien, jā, iet gulēt. Zai, balmaņam spēlēt šitās spēles. Labi, tev. Davai. Tev rītu var uzrakstīt. Davai, jā. Kad tu celsies? Tu agri celies vai ilgi guli vai kā tu vispār? Es nē, es tā kaut kā. 11, 12. Saim, bīs. Nu, davai.